Hei, čau, sveiciens atpakaļ manā kanālā. Es šodien vlogoju, oh my god. Es šobrīd esmu ceļā uz centru. Es paņēmu brīvu dienu darbā, es šodien strādāju, uz kurienes dodos. Nu, tas lai paliek pagaidām noslēpums, bet turpinu skatīties un tad jau redzēs, vai es pastāstīšu to vai nē, jo es nezinu īstenībā, vai es to varu stāstīt tā. Tā kā jā, ārā ir rudenīgs siltums. Kāda iespēja satikt vienkārši pilnīgi randomā gati? Es taisos braukt tieši prom no šeienes un es satieku viņu. Un mēs pat nesarunājām satikties. Gati. Zini, kur es biju? Gribu es tev pastāstīšu. Es biju Uzminiet, kas notika. Es esmu tagad. Tas bija mans secrets. Es esmu excited un nobijusies vienlaicīgi. Dievs. Es tagad došos kaut kur satikt savu draudzi, mēs iesim paēst. Tad nu tā, es esmu pagalmā ar Elīnu kopā, es uzlikšu saulēns, jo man nepatīk, kā es uzstos. Es paņēmu dienas piedāvājumu, paēdu zupiņu un šito garšīgo vienkārši tevi sēn mašrūms. Nē, bet šampiņoni, tie šie šampiņoni. Šampiņoni tie ir iekī mērcē ar dārziņiem. Šodien biju uz tikšanos tātad, jā, par ko es stāstīju sākumā šajā videoklipā. Un es biju uz tikšanos ar... Jūs nekad neuzminēsiet ar pērkam kopā. Cilvēkiem satikos. Mēs neko nepirkām kopā. Bet mēs sarunājām kaut ko darīt kopā un... Un tad, nu, es piekritu viņu piedāvājumam un pastīsimies, kāds izvērtīsies. Ko jūs par to domājat? Ko tu par to domā? Very nice. Ko man vajadzētu izmēģināt? Pasakiet man, ko man vajadzētu izmēģināt? Nav nejausmas. Es zinu to, ka man darētu laikam mainīt savu matu krāsu ar to. Es saku, bēt, tev vajag izjāt ar zirgu. Ar zirgu? Nē, ar ziloni. Ar ziloni, jā. Latvijā nepiedāvā ziloņu izjāt. Ar vēpri. Ar vēpri, jā, kādējās izjāt ar vēpri. Jā, tas ir tas, ko es gribu. Bet jā, jums ir kaut kādi ieteikumi, ko jūs gribētu redzēt, kā kas strādā, jūs varat droši mani paprastīt, varbūt es piekritīšu. Pamēģināt. Un parādīt jums, kā tas strādā. Does this... Nē, kā tur saka? Does this thing really work? Vai kā? Vai kā? Tas sēns ir ļoti garšīgs. Ok, tagad es paēdīšu, ja jūs jūs netraucējuši ar savu ēšanu un tu jau redzēsi, kas tālāk notika šodien, bet nu, tas bija būtībā tas, ko es gribēju pastāstīt. Mēs ar Elīnu izdomājām aiziet pastīties izstādi, bet mēs sapratām to, ka mēs esam... Mēs negribam iet, bet mēs aiziesim uz vienu ekspozīciju, kas ir ārā, kas ir ļoti interesanta ekspozīcija, ko es esmu redzējusi jau, bet Elīna vēl nav redzējusi, tāpēc es viņu aizvedīšu parādīt. Tas? Jā, mēs iesam tur iekšā. Ko? Jā, tu var iet iekšā. Tu neesi tur bijusi vēl tiešām, Elīna? Jā. Bet tu esi saprauti. Kā es tur varēju būt? Tur ir mūzika? Jā. Mēs ejam iekšā olā. Nedzīva bomba. Līgzda viņa saucās. Tur var kāpt virsū.
tur bija vēl viens televizors, izrādās. Uzsākt savu biznesu? Nē. Piektā māja trešā. Tagad Dievs. Karma. Labi jāatrod, kur jau nav. O. Protams, ka mēs ienācām un mēs izvēlamies grāmatas, es nespirku šito. Es viņu arī tie gribu izlasīt. Elīna vienkārši starā. Jā, man mīļākā vieta. Grāmatnīca. Happy Tree Friends! Kas var būt laimīgāks cilvēks, kurš ir nopratis grāmatu? Ko? Kas? Kas tas bija? Mēs nopirkām grāmatas, jo kāpēc gan neizglītot sev vēl vairāk? Es ceru, ka es viņu arī izlasīšu pēc 1000 gadiem. Sapnis ir piepildījies. Es beidzot varēšu ēst cieriņus un nebēdāties par to. Es tagad jau esam ar Gati Maksimā. Atbraucām uz Maksimu mežu ciemā. Oj, kas tas tāds jūs netīri, kā jau vienmēr. Un mēs nopraksim visu kaut ko. Tev vienmēr līdzāja maisiņš? Jā. Šī istaba vienmēr. Šī tāds, ne? Jā, man šodien patiek. Skatās. Es patiek, jā. Jūt cepumiņus? Nav kapitāli. Jā, nu tas ne. Ko cik? Vecis meklēšu. Tagad dosimies mājās taisīt vakariņas. Mēs esam jau mājās, uztaisīju paēst vakariņas, būs lētas ar pupiņām un kabatas ar tofu, kas man nav pagājušās nedēļas palika pāri. Tā kā es esmu hotdoga desiņas meklējumos, tad es esmu nopirkusi tādu šoreiz tādu variantu. Frankfurt sojas desiņas. Un es viņas tagad neēdīšu, bet tad, kad, nu, piemēram, varbūt rītas uztaisīšu brokastīs, redzēs, vai man garšos vai nē, un es tiešām vēlos atrast savu īsto hotdoga desiņu, jo man garšo hotdogi. Bet es vairs neēdu gaļu un tāpēc smeklēju īsto cīsiņu. Bet jā, es tagad varēšu ēst sieriņus bez grēka, jo šitais ir tā kā bez piena produktiem un man tas vietīgi patīk, jo man ļoti garšo šitādi sieriņi. Un tagad es varēšu viņas ēst un vispār nebēdāties par to, ka man varbūt kaut kas sāpēs vai nē. Jo man nesāpēs, jo tur nav biezpienas un pienprodukti, tur vispār nav. Ha! Gads man skatās jocīgi. Labi, mēs tad paēdīsim vakariņas un ziniet ko, es arī šeit pabeigšu savu vlogu šodienas.
Jā, jo tā tad par to jautājumu, ko es uzdevu agrāk šajā video. Jūs droši varat ieteikt, ko jūs varat izmēģināt no pērkam kopā, lai es izmēģinu. Varbūt kādu no visiem variantiem es noņemšu vērā un gribēšu pat izmēģināt. Tā kā. Ja ir kaut kas tāds, kas jums interesē un jūs gribat zināt, kā tas ir, vai tas ir tā vērts, tad lūdzu, uzrakst komentārā vai raksti privāti man. Droši var arī abonēt šo kanālu, jo man patīk taisīt video. Var piesakot man Instagramā, var piesakot Gatim Instagramā, var piesakot manai draudzinai Elīnai Instagramā. Bet visu informāciju es ievietošu, es ielikšu te apakšā tam video aprakstā. Un jā, un tu jau tiekās kaut kad vēl. Tiekās! Sayonara, mēs. Astenkājas. Da-da-da-da! Un tad ir gatis, ko viņš ēda. Gatsādi vistiņu. Es šodien savu... To pašu, ko ēst. Šodien savu muktinu ar vistiņu. Jā. Man arī patīk veikt ar ēdienu, vegāniskie, bet vistiņu dažreiz vajag. Man. Ok. Man ir širāks ēdienas, ok? Es vēl pesto uzlikšu ar savu. Rimī pesto man patīk vislabāk. Čer, esam ērīgā cenā.